Labrīt! Arī šorīt divās pilsētās pārspēts 21. jūlija augstuma rekords – Bauskā un arī Rēzeknē. Taču zemākā gaisa temperatūra šorīt fiksēta Ainažos – plus 4,2 grādi. Šobrīd starp mākoņiem spīd saule un gaisa temperatūra šorīt šajā brīdī svārstās robežās no plus 6 līdz plus 13 grādiem. Valdošais ir lēns vējš. Dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule pēcpusdienā gan vietām Latvijas čērsos atsevišķi lietus mākoņu un brīžiem ir gaidāms arī pavisam neliels lietus. Taču diena gaidāma silta no plus 19 līdz plus 23 grādiem. Dienas laikā valdošais būs lēns līdz mērens ziemeļvējš. Rīgā šobrīd gaisa temperatūra plus 12 grādi, dienas laikā starp mākoņiem spīdēs saule, nokrišņi nav gaidāmi un gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 20, plus 22 grādiem. Un gaidāmajās brīvdienās Latvijā mākoņi būs visai maz, bieži spīdēs saule un arī nokrišņi nav gaidāmi. Gaisa temperatūra naktīs nedaudz paaugstināsies līdz plus 7, plus 14 grādiem, savukārt dienas laikā gan sestdien, gan svētdien līdz plus 19, plus 23 vietām līdz plus 25 grādiem.